Čau! Šajos karstajos un ļoti siltajos vasaras vakaros gribas kādu smieklu devu. Un tāpēc šodien mēs spēlēsim foršu spēli Smejies vai Rauli. Spēle ir īstenībā diezgan vienkārša. Mēs lasīsim dažas interesantas, tā teikt, smieklīgas vai jautājumus un atbildes vai smieklīgas jokus. Un tev tiks punkts, ja otrs cilvēks smieties vai kaut vai vienkārši pasmaidīs. Nu, tur būs jāskatās, kurš vairāk smiesies. Bet tam, ka nebūs vairāk punkti, tas arī šīs spēles beigās uzvarēs. Kā domā, mēs varam sākt jociņus? Aiziet! Gribu sākt? Tu vari sākt, ja vēlēs. Ok. Kā sauc divu cilvēku sarunu tualetē? Es nezinu. Podcasts? Tas ir labs. Ok. Kādu pastmarku ir izlaidis Latvijas pasts, lai veicinātu iepazīšanos? Nezinu. Tindermark. Man arī punkts. Mēs labi jau esam pasmējušies. Man ir labs. Kāpēc Karlsons tika arestēts? Es nezinu. Jo viņš teica brālītim piespirmošo pociņu uz vēdera. Ok, tev atkal punkts. Fermeris nopirka divas govis. Kā viņš nosauca otro govi? Par tele divi. Kā sauc septīto vienredzi ekvestrijā? Es nezinu. Kristaps Porziņģis. Nav. Ko spāņu kanibāls saka, kad vāra zupu? Kinder bueno! Ok. Ko teica Dons, kad paslīdē uz ledus? Es nezinu. Labi, ka neiekrita ar seju sniegā. Tā dziesma ar seju sniegā. Nu labi. Kas ir Elza no Frozen? Nezinu. Kas ēd riekstus? Nutelza! No, tas bija labs. Ok. Kas kopīgs Joretam ar Harry Potteru? Es nezinu. Nekas. Es nesapratu. Kā Fortnite spēlētājs sauc savu ballīti, kad parādās fast foods? Par Fortnite! Ok. Kurš bija pirmais, kas izgudroja Apple simbolu? Man nav nejausmas, es nezinu. Sniegbaltīte. Abolīs, man jau nejauš. Labi. Kāda junior meksikāņa pizza slepenā sastāvdaļa? Kolumbijas milti. Centos tik daudz iespēties. Kurš bija mīļākais mācību priekšmets skolā saldējumam pols? Ķīmija! Ak, Dievs! Nu, labi, Eviņ! Ko saka priecīgais, kad sākas sēņu sezona? Ejiet visi bekot! Vai precīzāk, ejiet visi bekot! Heiteri! Draugi, vai jums patika šāda tīpa video? Jums patika, tad tu šoreiz vērtējam ar laikam, jo vairāk laika, jo es domāju, ka vairāk epizodes mēs tāds varam postot. Mēs varam taisīt šādu visu rubriku. Tūkstos epizodes, ja būs tūkstos laiku. Nē, tā kā reāli šo tevi smieklīgi. Man īm ārkārtīgi patika, un tas joks rakstīt baigi paši. Bet nu, paldies, skatījāties šo video. Čau, čau! Man liekas, man ir ideja. Man liekas, kādi vai 200 vai 100 laiki viena epizode. Okay.